Re! Viss ēters ir te! Šodien 1. aprīlis un pavisam noteikti bez jokiem, bet ar tādu kārtīgu entuziasmu un erudīciju 60 komandas no visas Latvijas cīnīsies par iespēju iekļūt skolēnu konkursa fizmiks eksperiments finālā. Par gaidāmo pusfinālu šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši fizikas entuziastu fizmiks portāla vadītāju Raitu Streiču. Labrīt! Labrīt! Jā, nu tāds mūšanas jautājums, laikam, par to fizikas mācību skolās. Daudzi noteikti saķēra galvu. Tā kā zobu sāpes daudziem, jā, daudzi varbūt sāk sāpēt arī zobi no tās fizikas, jau vieno tā termina, vēl nezinot, ko tur mācīs. Bet kā tad šobrīd ir jauniešiem, vērtējot gan komandas līdz šim, visus pieteikumus un tā, nu kā vispār jaunieši interesējās vai vairāk interesējas par fiziku vai saprot, ko tā nozīmē mūsu dzīvē? Nu, gribētos jau domāt, ka arvien vairāk, nu, lai gan tā skumjā statistika gan rāda, ka skolā nav sevišķi nāsk uz fizikas eksāmenu kārtošanu, bet mums nekas cits neatliek kā šo tā interesi vairot, runāt par fiziku arvien interesantāk un dažādos veidos. Un fizmikas eksperiments ir viens no tiem veidiem, kā jau 27 gadus, starp citu pēc kārtas, Akcijas sabiedrība Latvija Energo rīko šo te konkursu. Sākotnēji tas fokus vairāk bija uz elektrodrošību, bet šobrīd laiki ir mainījušies un šobrīd ir citas aktualitātes. Un šobrīd mēs īpaši koncentrējamies uz mūsdienu tehnoloģijām, uz nākotnes enerģiju, uz zaļajām tehnoloģijām. Nu, un tas ir droši vien tas ceļš, praktiskais ceļš, kā ar skolēniem runāt par aktuālām lietām un tai skaitā tātad mācīt un radīt interesi par fiziku un par tehnoloģijām. Ja runājot, teiksim, piemēram, par matemātiku ir skolēni, kuri teica, kur tad man tā tie vienādojumi garie ar tiem x-iem un y-iem dzīvē pēc tam noderēs? Dažādas varbūt atbildes, protams, bet ja mēs runājam par fiziku, kur tad dzīvē man tā noderē? Var gadīties, ka dzīvē arī nenoder. Tā teikt, iztikt iespējams var, bet fizika ir pamats daudzām zinātnēm, daudzām jomām un daudzām izglītībām, kas šobrīd ir ļoti, ļoti aktuālas. Tās visas tehnoloģijas, kas mums ir tik ļoti aktuālas, enerģētika, patiesībā jebkas, tā ir skaitā medicīna, aviācija, jebkas, pamats ir fizika, un tajā brīdī, ja mēs izvēlamies kādu ar tehnoloģijām saistītu gribam, nākotnē izvēlēties kādu ar tehnoloģijām saistītu profesiju, tad ir jāsāk ar fiziku, un kas tad būs tie, ja ne mūsu šobrīd jaunieši, kas mācās skolās, kas šīs tehnoloģijas radīs, kas cels vēja parkus, kas būvēs attīstīs saules enerģiju un tā tālāk. Tā kā bez fizikas nekā. Jā, ar tehnoloģijām saistītas profesijas arī parasti ir ļoti labi apmaksātas. Pirmkārt, pavisam labi apmaksāts, un otrkārt, šie te speciālisti absolūti trūkst gan Latvijā, gan pasaulē. Un ja mēs gribam, lai mēs nevis tikai pārkam tehnoloģijas, bet viņas arī radam, un lai arī Latvijā rodas šīs tehnoloģijas, tad mums ir jābūt jauniešiem, pēc tam studentiem, un pēc tam zinātniekiem un inženieriem, kas viņas rada, kas viņas būvē un kas viņas tad padara mums pieejams. Jūs jau minējāt šī gada tēma, pozīcija, tas mirsmērķis, nākotnes enerģija. Tātad atjaunojumie resursi. Jūs esat citās ir veikta aptauja par to, kādas ir jauniešu sapratnes, zināšanas par šiem atjaunojumiem resursiem. Kādas secinājumi pēc šīs aptaujas? Ir vairāk tādi, es teiktu, pat labas ziņas. Pirmkārt, skolāni ir gana labi informāti un zina, ka šīs nākotnes tehnoloģijas dos mums ieguvumu. Ka mums pirmkārt pat tādā līmenī, ka viņi saprot, ka tas stiprinās Latvijas enerģētisko neatkarību. Tas pazeminās elektroenerģijas cenu, un viņi principā gandrīz 80% jaunieši tā kā saka, jā, šīm tehnoloģijām tā ir nākotne, mēs nevaram mūžīgi rakt laukā fosilos kurināmos un no tā dzīvot, ir kaut kas jādara. Tiesa gan, ne visi, nedaudz zemāks procents ar 50% tā ļoti labi izšķir, kas ir atjaunojums enerģijas resursu un kas ir neatjaunojums. Un daļa skolēni tomēr ir pārliecināta, kā arī nafta kaut kad atjaunosies. Tādiem žēl nav taisnība. Vēl mēs pajautājam arī par to, kāda ir skolēnu ieradumi, jo ir jau enerģijas patērēšanai. Ir divas puses, viena ir tā ražošana, otra ir tā patērēšana. Arī patērēšana ir jābūt pēc iespējas efektīvākai, un tur gan skolēni ir diezgan apzinīgi. Lielākā daļa aizgriež krānu tajā brīdī, kad tīra zobus, izslēdz gaismu, kad iziet no istabas, tie ir pāri 80%. Ir kaut kāda ieraduma, kas varētu, pie kā varētu vēl strādāt, piemēram, datoru nevis vienkārši atstāt uz galvu.
galda, bet arī izslēgt, aizejot prom un kaut kādas tādas lietas, bet visā visumā skolānu ieradumi ir diezgan nu, tā teikt, energoefektīvi. Nu ko, par ieradumiem prieks, par tām zināšanām, tad tur vēl ir kur pastrādāt atcīvēt. Nedaudz varam jāpastrādāt. Jā, bet šodien tātad konkursa pusfināls, 60 komandas, fināls būs 29. aprīlī, tad tikai 7 piedalīsies. Šodien sīva spēkošanās gaidām. Nu, noteikti 60 komandas jau 4 nedēļas ir nu, tā kā pildījušas uzdevumus atlases kārtā, kas nozīmē, ka viņu tā vēlme darboties un arī nu, tā tad šī spēja darboties ir ļoti, ļoti nopietna. Un tās visas komandas, kas ir tikušas pusfinālā, ir jau izdarījušas ļoti lielu darbu. Un šodien nu, vēlēsim visām veiksmi, bet tiešām uz finālu tiks tikai 7. Un starp citu finālu, kas notiks 29. aprīlī, varēs vērot arī tiešraidē, jebkurš interesants. Gan Facebook tiešraidē un varēs sakot līdz šie komandu cīņai un arī vispār teiksim, visai fizikas dienai, kur būs daudz dažādas izglītojošas informācijas par nākotnes enerģiju un mūsu šī gada galveno tēmu. Jā, bet šodien pusfināls un šodien arī mums kāda iespēja un arī mūsu skatītājiem redzēt kādu eksperimentu. Jā, nu, mums no jums... tā kā frizūras jau ir sataisītas. Atpazīstams lietas, bet jā. Jā, es gribēju nedaudz parunāt kā reiz par nu, saistībā šī gada tēmu energoefektivitāti. Un es gribēju iepazīstināt ar tādu man šķiet nenovērtātu vērķi, ko droši vien precīzi būtu saukt par enerģijas jaudas mērītāju un elektroenerģijas skaitītāju. Nejaukt, tas nav tas vērķis, ko mēģina pārdot dažādi krāvi. Kas ietaupa enerģiju, tas ir tas, kurš mēra. Un patiesībā, jebkurš, kurš vēlas savā mājā veikt nelielu energo auditu un saprast, kas tad ir tas lielākais, ja bēdelīgākais enerģijas patērētājs, var, nu, tas ap 10 eiro man šeit veiklā šāds maksāja, kurā elektrotehnika. Es tikai ātri par tiem krāpniekiem pārjātāšu. Nav tāds, kā jūs sakat, vērķis, ko iespraužu kontaktā un pēkšņi jūs pusi samazināt. Netērējiet naudu, jūs vienīgi nosakāt, kas vairāk patērē. Nosakāt un strādājat pie saviem ieradumiem, nevis jā, barojiet krāpniekus. Lūk, nu tad man ir šāds ierīce, viņu var iespraukt jebkurā rozetē, šajā gadījumā esmu iespraucis pagarinātāju, un man ir 4 ierīces. Radio, fēns, matu taisnotājs un telefonu, kuru mēs palādēsim. Kā jums šķiet, kura no šīm ierīcēm varētu būt visēdelīgākā un kura vistaupīgākā pret elektroenerģiju? Fēns visvairāk man šķiet. Nu vai arī taisnotājs un vistaupīgākā? Radio droši. Es balsoju par telefonu. Es par radio. Okay. Nu, lūk, balsojumi ir izdarīti, un mēs varam arī pārliecinātos par to pavisam vienkārši. Nu, sāksim ar radio. Viss, kas ir jāizdara, ir jāiesprauž radio. Tā. Izskatās, ka jums... Neķer. Ne, izskatās, ka jums ar antenu kaut kas nav kārtībā. Vai arī ar antenu. Lūk, un ko mēs redzam? Mēs redzam, ka radio pulkstenis patērē 2 vātus, kas patiesībā ir ļoti maz. Tas ir gandrīz 4... Latvijas radio 2. 2 vārti. Slēgsim laukā. Patiešām radio patērē diezgan maz. Tas ir praktiski 4 mazāk kā parastā ledus spuldze. Tā kā, ja jūs esat cītīgs radio klausītājs, par elektroenerģijas patēriņu daudz var neuztraukties. Nu, spraudīsim iekšā fēnu. Un uz to viskarstāko režīmu, ja? Un uz to viskarstāko, jā. Un skatīsimies, cik tad tērē fēns. Fēns šobrīd pūšot uz viskarstāko un vislielāko, šobrīd tērē 1600 vatus. Tas ir nopietnas elektroenerģijas daudzums, tas ir praktiski tikpat, cik teikan vārot no rīta ūdeni. Tā kā ar fēnu uzmanīgi lieki nepūšam apkārt. Taisnotājs, protams, arī taisnotājiem fēni ir dažādi, un tieši tāpēc varētu jau teikt, ka var taču pastīties uz šīs te ierīces, bet tas, cik konkrētajā brīdī patērē ierīces, nu vislabāk un visprecīzāk, var tomēr noteikt iespraužot iekšā šo te ierīces šādā te mērītājā. Nu, taisnotājs šobrīd tērē 450 vatus. Bet vai tas atšķirsies tajā brīdī, kad uzkarsīs? Jā, tieši tā. Un mēs jau pat varam redzēt izmaiņas, ka, ja sākotnēji patēriņš bija 400 vatu, tajā brīdī, ka viņš uzsilst, jau tur līdz 100 var pat nokristies un atkarībā no lietošanas brīža. Tāpēc tas ir tik interesanti, ka neviena ierīce jau visu laiku nepatērē, tik cik ir uzrādīts, bet nu, tātad šis patēriņš var mainīties. Un savukārt, visbeidzot, telefons mums
patērēšu 16 vatus lādēšanas režīmā. Tātad nav gluži tā, ka telefons neko netērē. Turklāt ar šo ierīci var graut arī vēl vienu mītu. Patiesībā, ja agrāk teica, ka lādētājs neko tā gadījumā neatstājiet iekšā rozetē, tad mūsdienu lādētāji var neuztraukties, viņi pārstāja tērēt jebko tajā brīdī, kad viņus Tie lādētāji, kam ir tās mazās LED lampiņas, kas deg, tad nu, tādus es gan drīz vai nāstu vai es redzēju. Vismaz telefoniem šobrīd ir tādi, kur paši izslēdz. Ja tur tā lampiņa deg, tos gan nevajag atstāt. Tas ir viens labs energoefektivitātes ieteikums. Ja jūs ierīcē deg kāda lampiņa, noteikti tā lampiņa kaut kādā veidā ir jāpabaro, tāpēc nu, šo gan labāk šīs ierīces labāk izslēgt laukā. Lab, ka tas taisnotais neusila. Man fēns tomēr Kolēģi apsveicu. Vairāk. Paldies, paldies. Sveiciens manai fizikas skolotājai Britai Šēlē. Nu ko, lai tiešām daudz jaunu zināšanu jauniešiem šodien pusfinālā un tad lai finālā, nu tās septiņas komandas cīnās.